Re, viss ēters ir te! Jau vairākus gadus Borisa un Ināras Tetereva fonds īsteno programmu pats savam saimes galdam, kas palīdz cilvēkiem ar zemiem ienākumiem vai citām grūtībām pašiem izaudzēt sev nepieciešamo. Pat labam tās biedrības, kuras iesaistījušās šajā projektā, jau sākušas saviem apzinātajiem cilvēkiem dalīt sēklas, stādus, arī mēslojumu un dažādus dārza piederumus. Un labdarības fondā saka, šogad atbalstīto cilvēku skaits būs daudz lielāks nekā iepriekšējos gados. Varat nākt ātrāk, jo mums tā diezgan raiti iet. Lai izvairītos no lielas pulcēšanās, Kuldīgas senioru skolas dalībnieces cilvēkus pēc sēklām, stādiem, dārzrīkiem, dažādiem mēslojumiem aicinājušas nākt pakāpeniski. Katra projekta dalībnieka vēlmes senioru skolas dalībnieki ir sakumpunktējuši šādos te maisos. Tā, piemēram, Baiba ir vēlējušies dažādas sēklas, te ir arī kartupeļi, minerāli mēsli un sīksīpoliņi. Kuldīgas senioru skola Boris un Ināras Tetereva fonda programmā pats savam saimes galdam piedalās jau trešo reizi. Ja pirmajā gadā šai iespējai atsaucās 15 Kuldīgas novada seniori, tad šogad jau 40. Skolas vadītāji uzsver, ka nevienu viendārs pabaro, bet pensija paliek komunālajiem maksājumiem un medikamentiem. Un tā ir iespēja arī dalīties. Pats savam saimes galdam, tātad sev, visi, kas ar mani, kaimiņiem, iedot, ja paliek pāri, zupas virtuvē iedot, ja paliek pāri. Uzrunātie seniori atzīst, ka cenu pieaugums īpaši dažādam mēslojumam ir jūtams, tāpēc fonda atbalsts lieti noder. 300 eiro pensijā tas ir ļoti maz, bet visi dārgi. Nu, iedom meitam arī, ko man izaug. Satājas bietu, satājas gurki, satājas tomātu, viss kaut ko. Man ir mazā siltumnīca, un tā plēju man arī derēs. Nu, tiem, kam ir mazas pensijas, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Es vēl kaut kā caur radāt acis varētu izlīt caur bērniem, bet ar savu nē. Nē, lai gan man ir augstskolas izglītība, un... bet es aizgāju pensijā tanī laikā, kad visi juklaiki bija. Programma pats savam saimes galdam aizsākta 2017. Gadā. Tā atbalsta cilvēks ar zemiem ienākumiem vai ar invaliditāti, daudz bērnu ģimenes seniorus, cilvēks, kuri nonākuši dažādās krīzes situācijās. Pērn atbalstu ieguva 20 bezpeļņas organizāciju, iesaistot vairāk nekā 700 mājasaimniecību visos Latvijas reģionos. Tas, ko mēs redzam, ko ir ietekmējis šis pandēmijas laiks, ka cilvēkos ir šī vēlme pašiem nodrošināt sevi ar pārtiku un arī vairāk darboties svaigajā gaisā. Šajā gadā mēs redzam, ka būs lielākais atbalstīto organizāciju skaits nekā iepriekšējos gados tas ir bijis. No cik bezpeļņas organizācijām šogad ir pieteikumi un cik mājasaimniecība saņems atbalstu, būs zināms pēc 31. Marta, jo līdz tam organizācija šai programmai vēl var pieteikties. Ieva Benefeldelāns, Peršavicis, Grundas televīzija.